ar paušas izklaides svētdienas rītā. Jau otro gadu pēc kārtas vācās kopā lielās lelles un dalis mani, lai iespējams, ka tikai vienreiz gadā visi satiktos un arī jums atrādītos. Un līdz ar to otro leļu un talismanu gājienu pasludinu par atklātu. Bet, lai mēs visi zinātu, kas tad ir tie, kas te lēkā apkārt, kas mūs izklaidē, kas rūpēsies šodien par mūsu labo garastāvokli, pirms mēs dosimies gājienā cauri visai pilsētai, un es ceru, ka jūs arī pievienosieties meitenīt rozā krekliņā arī nāks līdzi leļu gājienā. Nāks! Bet pirms mēs dodamies gājienā, tomēr ir mums visiem kārtīgi un labi jāiepazītās. Un sāksim mēs iepazīšanos ar Runcis Rūdis un Bebrs Bruno. Runcis Rūdis un Bebrs Bruno piedalās dažādos valsts policijas rīkotos pasākumos un drošības akcijās. Tie, kas ar bērniem skaidro ceļu satiksmes noteikumus, māca, kā pasargāt sevi dažādās dzīves situācijās. Lāsēns! Kur ir Lāsēns? Kāds ir redzējis Lāsēnu? Tu esi redzējis Lāsēnu? Kur ir palicis Lāsēns? Es ceru, ka Lāsēns nav sasalis un pārvērties par saldējumu. Labi, nākamais mums ir Ezītis Jostiņš. Ezītis Jostiņš ir SIA zaļā josta talismans. Aktīvi līdzdarbojās visos uzņēmuma vides izklīdības pasākumos, mudinot cilvēkus būt par dabas draugiem. Sveiks, Ezīt! Uz skatuves. Es zinu, ka tas jums ļoti patīk. Tas ir sūklis. Sūklis Bobs! Sūklis Bobs ir vienmēr draisks, rotaļīgs un gatavs dažādām nebēdībām. Lēkā pa burbuļiem šķendējis par dzērīgajām medūzām un dejo kopā ar jūras aļģēm. Sveiks, sūklis! Nākamais mums ir Cukuriņš. Cukuriņš ir vairāk nekā 100 gadus vecs, lai gan izskatās diezgan labi. Un par cits Cukuriņš ir dzimis Dānijā. Viņš nāk no cukurbiešu ģimenes. Sveiks, Cukuriņ! Aplausi Cukuriņā! Nākamais mums ir Lācītis. Rīgas Tehniskās universitātes studentu padomis Lācis ir parlamenta talismans un piedalās visās rīkotajās aktivitātēs un pasākumos. Mīļš Lācītis! Aplauz Lācītis! Nākamais mums ir Čaudo! Drošības cimdiņš Čaudo, kas māca bērniem par piecām drošībām. Gāzes, uguns, ķīmijas, elektrības un personīgo drošību. Čaudo ir apceļojis Latviju un ticies vairāk nekā ar 10 000 bērnu, vai ne? Čaudo piekrīt. Nākamais mums ir dinozaurs Dino. Bērnu draugs dinozauriņš Dino iepriecina katru, kuram ir skumīgi un gatavs jebkurām jautrībām. Ar Dino vienmēr ir priecīgi. Ir kāds pie mums, kas ir skumīgs? Nē, mēs visi esam priecīgi, ka mēs dejosim kopā ar Dino. Un tas ir viņš. Hokeja kluba Dinamo Rīga vīriem kūt uzvaras un pārdzīvot zaudējumus. Dinamīts vienmēr atrod pareizos vārstus, ar ko uzmundrināt līdzjutējus un satriekt pretiniekus.
kaut kas neizdodas, viņš nekad nebēdājās. Vingroja kopā ar Jetī. Kā šitā te aplausi Jetījā. Začis! Kur ir Začis? Kurš tapa ikī braukšanas skolas laikā? Kopš tā laika Zaķis ir neiztrūkstošs bērnu draugs visās veikalu atvēršanās un citos pasākumos. Patīk jums Zaķis! Bet mums vēl ir ļoti daudz kas, jo pie mums ir ciemos atnācis arī Pifs. Pifam vienmēr padomāja kādas interesantas oriģinālas idejas. Kā uzkāpt kokā? Kā klausīties vēķemiete, vai kā noķert pašam savāsti? Pīs pamēģina noķert savāsti. Nestanāk, pamēģināsim vēlāk. Vai jūs zināt, kā izskatās gutiņš? Jā, jo lūk, viņš nāk uz skatuves. Gutiņš ir gutas suluvīriņš. Gutiņam aplausi, jo gutiņš ir tas, kurš izdomā visas jaunās garšīgās sulas. Viņš ir pozitīvs un aktīvs. O, tu paskat no sulām šitādu, te spēku var dabūt. Gutiņ, visu cieņu. Gutiņš ir arī džentelmenis, aplausi gutiņam. Viņš regulāri iekur pirtiņu sportistu līdzjutējiem un līdzjutējiem. Viņam patīk kolekcionēt medaļas pieredze futbola, basketbola, volejbola, BMX, boksa un citu Zemgales olimpiskā centra sportistu komandu atbalstītā iesildīšanā. Tas ir Socītis un viņam arī aplausi. Šitnīgs sportists čalis ar lielu galvu. Alnītis arī ir no Jelgavas. Un Alnītis pārstāv. Alnītis, es tev vienmēr esmu patikusi. Alnītis ir tad citu attēlots arī Jelgavas pilsētas ķērkonī. Un tas ir Alnītis. Un šis te interesantais radījums ir Ding Dangs. Var skaidri redzēt, ka Ding Dangs ceļo kosmosā un bieži viesojas bērnu ballītēs. Vai jūsu ballītē ir bieži viesi no kosmosa? Nu, dažreiz viņi par tādiem kļūs. Nu, ko? Brāļi gaiļi! Putnu fabrikā Čepkava dzimuši brāļi gaiļi. Esot ļoti labi auzināti, rūpīgi uzrauga visas Čepkavas vistiņas un rūpējas, lai no cālāniem izaugtu labi auzinātas vistas. Brāļi gaiļi! Tas tur slaip par trepēm droši! Jau 20, kas 20 gadus darbojās Latvijā un 50 gadus visā pasaulē. Un iesaistās bandi, iesaistās dabas aizsardzības pasākumos. Gudrā pūce! Gudrā pūce ir Maksima produktu eksperts, kas palīdz informēt pircējs par aktuālākajiem piedāvājumiem, cenu atlaidiem un produktu jaunumiem. Aplausi būzītei! Kā jūs domājat, kā savs to, kas tur stāv? Lācis pūks tieši tā! Pūks, kas vienmēr iztukšo visus medus podus. Vai jums patīk?
kaķēns, starp citu, ir atraktīvi, radoši, draudzīgi un mīļi Lido kaķi. Viņi dzīvo Lido atpūtas centrā un ir nodibinājuši zvēru asociācijas biedrību. Sabiedriski aktīvi kaķi. Nākamais nāks uz skatuves jau nāk Billijs, un Billijs ir veikalu just talismans, kas simbolizē labiekārtotu un ērtu dzīvesveidu. Billijam aplausi! Un uz skatuves raitā solī, skaistākā no vistiņā, Kika! Vai mēs neesam bišķi līdzīgas? Nē! Ā! Nu! Par prasies parūpēšos! Aplausi Kikai! Tas ir sportiska būtne, bet skaitīgi ieradumie! Tieši tā patās kā es! O! Un tagad uz skatuves! Kāds vai uzlidos, es nezinu! Bet tās ir vārniņas, kārums vārniņa. Starp citu vārniņa ir jau 15 gadu, aktīvi piedalās pasākumos. Vārniņa ļoti mīl bērnus. Bērni arī mīl vārniņu, vai ne? Jā. Bet vārniņa arī tīri labprāt izklaidē arī vecākus. Arī vecākiem patīk vārniņa, jā. Protams. Nu, es nezinu, ka kurieni uzkāps iespējams izlīdīs sauru skatuvē, bet tas ir kurmītis. Kurmīti. Un lūk, kurmītis, aplausi kurmīti. Pie kurmīšiem vienmēr griezties pēc padoma. Sveicināts kurmie kungs. Ļoti patīkam. Un kurmīti. Pie kurmīšu vienmēr var dabūt sliekas un uzzināt visu, kas notiek zem zemes. To jūs varēsiet pēc tam pajautāt kurmītiem sarunāt. Nu ko? Un tagad iespējams reāla armija. Tas ir punktuālis un konteinerīšu armija. Punktuālis vietojas skolās un bērnu dārzos. Sveiks, punktuāli! Punktuālā kalniņa. Vēl ļoti patīkam. Un lūk, punktuāls un konteinerīšu armijā. Ik vienam. Aplaus, paskatieties, cik viņu ir daudz. Šodien ik vienam, kurš ir šeit vērmaļdārzā, kurš atnāks un nodos savu iztupšoto plasmasu pudeli, būs iespēja to iesprūvēt labot nodomu kopu sarūs. Tādējādi no sirds nobalsojos par saprātīgu dabas resursu izmantošanu. Un pēc pulkstēm trijiem, tātad jūs iesprūvējat pudeli, un pēc pulkstēm trijiem notiks izloze, un veiksmīgākais atkritumu šķirotājs saņems īpašu dāvanu. Jūras ceļojumu 4 personām uz Stokholmu ar Tallinku. Tātad, kas jums ir jādara? Tukšā pēc pudele jāieskruvē labo nodomu kokā un iespējam tieši uz smuki salīt iesēdīsieties brāmi un uz Stokholmu. Bet, lai gan mūsu skatuves ir šobrīd tik daudz, mēs esam tikai pusē. Vēl nāk Pēteris un Pēter, Valka un Valga ir dvīņu pilsētas uz Latvijas un Igaunijas robežas. Un talismans Pēteris un Pēter ir dvīņi, kas simbolizē pilsētas emocionālo vienotību. Pēteri un Pēter, bērns ar citu grib jums aplaudēt, vai ne? Tas Igauni Pēters, viņš tā sakaustrējies. Nu ko? Un uz skatuves kā burvju lācis. Dzirdēju balbas kā pie burvju
foters, bet nu nezinu, nav apstiprinātas, par to rakstīja dažādi interesanti portāli. Burvju lācis uzburs visjautrākos un viskrāsainākos piedzīvojumus. Burvju lācis, aplausi! Un kas tur slāj tik droši pār trepē? Tās ir māsiņas milzītes un draugi. Tās tiešām ir māsiņas milzītes. Es domāju, ka es esmu māsiņas milzītes, bet izrādās ir cita. Māsiņas milzītes ar draugiem. Skolēnu pils teātris Zīļups. Un kopā ar draugiem Milzi Lutausi un Strauli. Starp citu māsiņas Milzītes arī šodien rādīs atraktīvus deju priekšnesumus. Un uz skatuves kā Pīle, Otto un Vāvere Rudolfs. Sen nebija Vāverē dzirdējusi vārdu Rudolfs. O! Vāvere Rudolfs un Pīle Otto nāk no Svetbank saimes. Rudolfs un Otto ir atvērti, vienkārši un rūpējās par visiem. Viņi strādā visos nozīmīgajos Svetbankas pasākumos Latvijas nodos. Lai iepriecinātu gan lielus, gan mazus, viņi jūs iepriecināja? Jā! Tāda neliela poētiska atkāpe. Mēs visi skumju brīžos dziedam ar mani atkal runātājies. Bet šis nav skumju brīdis, ar mums atkal runā enerģisko kajēnu komanda. O, paldies, kurā tagad runā. Enerģisko kajēnu komanda ir tie, kuri ar savu pozitīvismu enerģijas smeļas jaunajā latviešu enerģijas dzērienā ar mani atkal runā kā ies. Un pie mums nāk ar milzīgām skaistām tapurēm Auniņš, Timīs un Rudolfs. Jūs taču pazīstat Rudolfu, vai ne? Lai gan šobrīd nav Ziemassvētki, bet viņš ir tomēr atnācis pie mums ziemos. Un savukārt Timijs ir no multfilmu sērijas Auniņa Timija laiks. Jūs taču viņu arī pazīstat, vai ne? Tā, vai mums ir atradies lāsēns? Lāsēns ir pazudis, un tāpēc mēs arī varbūt varam doties viņu meklēt. Bet tagad mēs visi smuki, un es ļoti ceru, ka arī jūs, visi no jums, pievienosies gājienam cauri Vectrīgai, kur mēs kopā ar lielajām lēlēm un talismaniem iesim un sveicināsim visus. Un pēc stundiņas atgriezīsimies šeit, Vērmaidārdā, kur būs daudz un dažādas atrakcijas, būs izlozes, būs priekšnesumi, būs ejas. Lielās lēlis un talismani izklaidēs pilnīgi visus.